rezultāts kļūst 2-0. Ļoti patīkami nospēlēts 13 minūtes un 30 sekundes, un rezultāts ir 2-0 jau Latvijas izlases labā. Nu, atzīmēšu, ka aptuveni tikpat daudz ir nospēlēts Bratislavā, Slovēnija, Baltkrievija, un tiem, kam interesē, pateikšu, ka Baltkrievija arī ir vadībā tieši tādu pat rezultātu 2-0. Šeit redzam gūtos vārds Miķels Rēgliks. Šeit labi pacīnījās, lūk, Bērziņš, pēc tam Saulietis, un tad jau Miķels Rēglis gūst savus pirmos vārdus un 7. rezultivitātes punktu gūst Miķels šajā turnīrā.